Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, mēs, Latvijas iedzīvotāji, esam bijuši atsaucīgi un palīdzējuši karabēgļiem. Gan asi nosodot lielā austrumu kaimiņa sākto karu, gan palīdzot ar praktiskām lietām tiem, kuri šeit ieradušies pēc patvēruma. Спасибо за то, что нас приняли, спасибо за то, что мы хоть как-то отдохнули от этого ужаса, который мы пережили. Нас вообще, у нас авиация нас бомбила так, дети плакали, мы ночами не спали, мы несколько суток вообще не спали. Потом получилось так транспортом, мы уехали в город, в городе хоть бомбоубежище есть, а в деревне это была жуть вообще. Днем ни ночью не было покоя несколько суток, поэтому мы здесь хоть немножко стали уже привыкать к тишине. Saka Natālija. Viņa mitinās Lūdzas viesnīcā, kura nes arī pilsētas vārdu – Lūdza. Natālija un daudzi citi kara bēgļi pagaidām dzīvo ar valsts atbalstu, taču drīz tas beigsies. Raidījumā atvērtie faili skaidrojam, kāda šobrīd ir valsts sniegtā palīdzība un kas ar to notiks pēc noteiktā atbalsta termiņa beigām. Atvērtie faili. Kopš Krievijas iebrukuma sākuma savas mājas Ukrainā bijuši spiesti pamest miljoniem cilvēku. Apmēram 30 tūkstoši ukraiņu ir ieradušies Latvijā. Vismaz tādi ir oficiālie dati. Daudz no viņiem šeit mitinās ar valsts atbalstu, piemēram, apmaksātās viesnīcās. Pēc 90 dienām viņiem tās jāpamet. Tad ir šādi varianti – atrast īres dzīvokli un par to maksāt pašiem, valsts gatava arī izīrētājiem par mitekli piemaksāt. Bet problēma ir tāda, ka ukraiņiem reti kurš vēlas mitekli izīrēt. Tas ir Aleksejs, kurš ar ģimeni ieradies no Mariupoles. Patiešām, sazvanīti, sludinājumu portālos atrodamo dzīvokļu īpašnieki ukraiņiem izīrēt nevēlas. Labdien! Sakiet, jūs izīrējat dzīvokli. Jā. Sakiet, lūdzu, mums ir ģimene no Ukrainas ar trīs cilvēki. Jūs būtu gatavi viņiem izīrēt? Viņi vienīgi ne uz kaut kādu gadu? Mazāku termiņu gan laikam nesanāks. Tur tāpat tās mēbeles ir vajadzīgas, ko te viņi ienāks ar mēbelēm un pēc tam jau pēc dažiem mēnešiem vāksies ārā, tas tā īsti nav laikam. Gads būtu tas minimums, jā. Diemžēl nē, jo mums ir kā klients un lieta ir tāda, ka tur vispār nav mēbeles, vispār. Viņiem iespējams tās mēbeles nebūtu problēma? Nē, turpat nav virtuves iekārtas, saprati, tur tikai leduskāpi, saka, diez vai viņam noderas. Tikai uz gadu. Minimālais termiņš ir gads. Tikai nav tas gads, tad... Tad diemžēl nē. Galvenokārt atteikuma iemesls ir termiņš. Ukraiņi, cerot uz kara beigām, nevēlas slēgt ilgtermiņa līgumus, bet īstermiņā izīrēt nevēlas studinājumu licēji. Valdība šonadēļ vismaz daļēji sadzirdēja nevalstisko organizāciju trauksmes zvanu. Tās bažījās, ka daudzi ukraiņi drīz var nonākt neapskaužamā situācijā. Tāpēc ministri lēma, ka Ukrainas iedzīvotājiem, kas palīdzībai pieteikušies līdz 31. maijam, uz mēnesi pagarināma iespēja saņemt valsts atbalstu ēdināšanai un izmitināšanai. Vai tas, ko līdzēs ukraiņu situācijā, vai arī būs tikai ielāps? Klausieties raidījumā Atvērtie faili Latvijas Radio 1 vai podkāstos.